Vasara Lelija mazīs katētoji. Itas ir raidījumu ciklu saimam ar bārņiem Žik! Turpinojums! Mani sauc Adriana, esmu mocos Rēzeknes valsts spūļu gimnāzijai. Man jau ir 10 gadi, man pateikt ceļot. Es gribētu apceļot visu Latviju. Es esmu Ausma, jau 7. Gadu strodēju Latgales reģionālajā televīzijā par žurnālisti raidījumu vadētoju. Ja man ir cīši lels prīks, ka Žikam ir turpinojums, ja mēs atkal sazatiksim pīcūs interesantūs raidījumus. Vasala Adriana jau 4. Raidījumā. Vasala Ausma, vai tikai viens raidījums ir palicis? I kur tas laiks tai skrīn? Taišņi tai, laiks skrīn pavisam otri. Ītamā raizī mēs runosim par školu, par latgalīšu valūdu, par interešu izglītību un alalūs cīmūs. O, nu kā ir raize rudiņam, ir būs parītam laikam aktuāla tēma. Adriana, apastosti tu vairo, kā tev goja ītamā pavasarī, pandēmijas laikā vai cīš gribējās atpakaļ uz školu? O, tu nevari izadumot, kā man pītrūka školu, su draugu, skolotoju, i visu ko. Domāju, tie bija jauna pīredze, ja arī cetim bārņiem bija līdzīgi, un jau pazavērsim stostu par gusānu saimi. Kā jau sācām raidījuma sokumā, ītamā raizī cīš gribējām pagastēt lielokos un mozokos Latgales školos. Pandemija gan īvīsa savas korekcijas, par to sazatiksim ar divajām saimēm divajos latgaliskos cīmūs. I pirmo no jom Niu jau vairokus gadus dzīvoja Rāzitnis novada Rogaukā. Mani sauc Ingars, pseidonīms ir Savaļnīgs. Šat tad nozadarbojas ar muziku, un man ir tas gūts nedaudz arī strādāt Rogaukā ar jauniešu grupu. Pamatdarbs man joprojām ir Rēzeknes tehnoloģija akadēmija, kura strādāja par vadošo pietnieku. Mani sauc Mareks, es mocos Veramo pamatškolā, ja es toži mēģinu nozadarbot ar muziku. Toļo, nav toļo kur īt, vieš ceļā, uz tevi aizmīt. Toļo, nav toļo kur īt, vieš ceļā, uz tevi aizmīt. Ingars leidz ar muziku porzina arī vairokas senijos valūdas. Studentim vajadza latīņu valūdu, antīku literatūru i citus arī tom zinotņam saistētus priekšmetus. Tāvam ar dālu vaicojam, kai jīverās iz attolinotu vajadzēbu procesu. Patika tas, ka varēja būt sātnā, nevajadzēja ceļtīs agri. Bet nepatika tas, ka visu dienu josieši pie datora, ja katrā priekšmetā bija jozavīca. Skaidrs, ka tas bija pirmo reizi iespējams, varbūt labāk, lai tas nekad neatsakortojas, bet es domāju, tagad arī tiem pašam skolotājiem, skolānam būtu tie pieredze vienmērīgi sadaļāt tu laiku, izīt arī orā, pastrodot visu porē. Ja arī skolotāji saprast, cik daudz vai ko vajag uzdūt, kur vajag vairāk pīvērst uz maniem. Saupus runājot par novadvojcēbu, Mareks īvērojas, ka nav reti kurš no jo vīnaudžiem runāja latgaliski, jo bērtēti uzskata, ka tam ir katra reģiona īpatņēbam školos būtu jo pīvērš vairu uzmaņēbas. Es joprojām uzskatu, ka visai Latvijai būtu jozina, lai joprojām ja nedomotu, ka mēs esam kaut kas atsīši, bet ka mēs esam kūpā ar Latviju, bet mēs varbūt brēžam esam nedaudz savaidoki vai atškirīgoki, bet tas nenozīmē, ka švakoki. Būtu forši par to, ka kad es go Rēzeknes 5. Školā tī bija, nu pirmos, da 4. Klasē novadvojcē bija diezgan interesanta. Nu, ja vajadzētu, lai školāni kaut ko zin par savu dzimteņu. Mareks sekoja tētis pādosi cīši interesējos par muziku, goņīs gan Ingars uzsver, ka ir cīši svarīgi, ka bārņiem jaunieši morpus školas ir arī papildu nodarbības, kas patiek īroda prīku, ja īpaši svarīgi, ka taidas aktivitātis notiktu arī orpus novadu lelīm centrim. Pasaules skatīņi paplašināja i liela daļa būtu tas, ko dara vecoki, ka vecokim lai vai kā būtu jomudina i jorada kaut kādu piemēru, ja tu skaidrs īrauk, ka katru vakaru varbūt vecoki sieši tikai vērās seriāls vai vēr kaut ko, tad tas jau nestimulēs. Var par stundis nobastot, tas ir labi. Veidojas pīredze. Nu, i kļūsti populāroks, aktīvoks, asūt.
I tu grīzi orā, protams, itaņi viena teikuma laba labi. Pītējām babiņam ir ko aprunot, porunot, kā es ītekmēju bārnus labi vai švaķi. Tas atkan padara to visu dzīvi interesanti par to, ka skaidrs, ka jiem visiem te laukos. Viņi visad visi ir tik aizraujuši, varbūt kā pilsētā. Kultūras dzīves darbiņieki ar savu darbību arī dūdam tos īspaidus jaunokiem cilvēkiem novērtēt to, ka kaut kas notiek. Vidēja paudzē tas paroda, ka jūs bārni līdz ar to arī var izasaistētīs. Nu, un vecokai paudzē vienkārši tiešām vismaz paklečoties par to, ka izevi ārēji, kas notiek itumā cīmatā. Ar Ingara vadētu jauniešu grupu Rogaukā sazatiekam laikā, kad mieģinojumi vēl ir atļauti. Kad atkal tūs varās atsokt, Ingaram ir īcera saglabot tradiciju, ka bārņi spēlē muzikas instrumentus, ja vadētu grupu arī Austrumlatvijas rodūšu pakalpojumu centrā Zējmuļs Rāziknī. Puiši īpazēstunā ar grupu Rogaukā, ikai vēlok izarot, kļūdaini pasaka, ka tamā spēlē seši cilvēki. Grupa sauc visu vai nedaudz. Man bija doma, ka grupa varētu saukt bez Spaņa, nu, bet nesaglā. Pie bungam esmu es, pie basa ir Ramona, dzīde Saiva ir Annie, pie gitāras ir Alise, pie saksofona Alberts, pie klavīram Diana. Man septiņi cilvēki saiti. A tu pateici seši, a ja kaiti skaitāk. Nu, dēj labi, ka tu, nu. Pats Mareks Nīvu dažādus muzikas instrumentus spēlē trejos grupos. Jau pirmajā raidījumu cikla Žik sezonā īpazētaju žvurgsdenūs, gan arī Veremu pamačkolā grupā Dūmi i Metāla cīsiņi. Ja mēs spēlējam tādu roku, hard roku. Nu, par muzikas stilim man vairāk pateikt tāda smagoka muzika. Ko izpaidā tas ir? Nu, man vēl patīk gitāru spēlēt, ko es arī spēlēju metāla cīsiņus. Palaikam, es taču varētu kaut ko man pavaicot, kā spēlēt vai vēl kaut ko, bet es visu dara patstāvīgi, piemēram, par to gitāru. Man gandrīz vairāk pašam bija šoks. Mēs ļoti daudz tiešām pašlaik iemot vārā, ka mēs dzīvojam ite tikai trešais gads sauksīs. Mēs jau projām ir daudz ko darēt ap sātu, tā mēs cenšamies ļoti strodot kūpā, kas atkan, ko satkan, uzskatu par pozitīvu lītu. Kai jau vīrusts izzinājam arī vairāk par to, ko Ingaram un Marekam visvairāk patiek darāt kūpā. Strojot orā. Vērtīs filmas dažādas. Klausēties muziku. Muziķēt kūpā. Nu, i bērnībā mēs bieži braukojam makškirē. Tagad jau rešu. Jā, bet tas, laikam, no visam tom nodarbiem būs mazāk, mēsim starp citu sajūt pašiem pamuziķēt kūpā. Pilni karmani dabas un reids. Pilni karmani dabas un Rei! Sarunai nūzeslādzot, obi muzikim ir arī ko ieteikt citom saimēm ar bārņiem jaunīšiem. Nespēlēj telefonu starpbrēžos. Nu, vērtē to laiku, ko jūs varat pavadīt ar vecokiem, ar draugiem. Tas ir svarīgāks nekā visi telefoni, datori un tā toļok. Vienkārši iemiet no dzīves to, ko iedūt. Bet tiem ir tu foršu dabisku, skaistu, veselīgu, sportisku. Arī itmā raidījumā mūsu aktīvī lielī fani, Mirbei Jurgis, aicināja visus kūpā viņāt mēklis. Atsalaida putiņš ar vīnu spornu. Nūzalaida kūkā. I nūdzīdoja deviņos balsos. I aizalaida. Kas tas ir? Kaut kāds putns. Nav viņa jāspēc. Bārni gudri izēroda. Skonē! Tei ir kūkļa. Kūka zorā nozaglabojas meitenes balss. Dzagīvdzē. Kur tu grūti smēklis? Lakstēgo.
te ir stabule. Skrienu, skrienu, bet nekur nevar aizskrīt. Kas tas ir? Stundinīgs. Lauris Rēniks, es skrienu. Skrēčiļiņš. Ingers un Mariks Gusāni, ne viņi izstāstē par sevi ir skolu, bet arī ar savu grupu nospēlēja dzīsmi. Nu, puiši ir cīši aktīvas, interesantas personības. Raidījām arī turpinosim par muzikālu noskaņam. Aha, kaņkai pagast ir pie kēda bārndorza, vai pie školinku klases, vai puļčaņā naizadīva. I par to raidījāma otrajā daļī mēs dosimies pie Vēļvīnas muzikālas saimis Viļakas novada opētī. Slišānu saimis Jūpītas cīma vordu noteikti ir dzirdies gandrēš kotras. Vīta ir slavena ar dažaidu muzikas un dzējas festivalu norisi, tradiciju saglabošanu no paudzes paudzī cīši aktīviem un radošiem cilvēkiem. Pirmā saruna sazinosim arī pīcu jaunu vordu nozēmis. To, ko zvēri, kuriem nedūt iest un besiedin un paši meklēju un medā. Un... Cilvēks, kurš savu mums to gan nāsoj. Mežons kaut kāds. Mūziķis. Nu, un kas ir savā, to kā doma pasaulē, dara pats priekš sevi. Pulciņš kaut kāds. Kaut kāda apvīnība, kas varbūt ir ar vienu no tām interesēm. Pļopa? Bunga, nē. Mūzikas instruments. Sala. Tā ko, ar kuģi brauc uz citu vītu pori jūru. Man liekas, ka tie ir sala. Dabas parodījumi. Sals. Nu jā, tā ko, tā ir snīga kurtiņa, kas ir lada. Rūbeža. Rūbeža? Ir kur norūbežo tas vītas vai to, kur nav arī rīt, piemēram. Kad tu gribi īt ar draugiem, tevi pasauc kaut kur īt, un mamma tur neatļauj īt, piemēram, cīmūs. Līdzīgi, kai bārņi miņāja vordus, nu jīm vaicojam arī izstostēt vairāk par kotru saimis lūcekļi, ja kā izroti, koči vīna saime, kotras ir citaidoks. Kad Mikeram to, ko sūla telefonu, un katru dienu sūla un nādūt. Šodien ir sūlījus un mašīdus. Blokus vienmēr ir man bevusi atbalstījusi man. Es jūlišu atbalstījusi, ne. Mūsu kūpā esam darījuši. Es ar Dominiku esam tad laidzīgoki, laikam to esi vecāki. Nu, mēs vairāk, nu jā, mēs visvairāk muzicējam kūpā. Jā, mums arī ir grupas, kapelas, viskaut kas. Es tāds mīrīgs dīzgan, bet tumā pat breidie spēja pajūkot par katru cilvēku daudz spēcīgāk nekā porī. Nu, jis ir ļoti gudrs. Es to uzskatu. Jēkaps un normāls ir labs. Jaunākais brodis Mikeļs, jis ir ļoti, ļoti tāds atraktīvs, nezinu, kur likt savu enerģiju uz laiku. Mikeļs katru dienu kaujos. Jo viņamos Helēna, jie ir tāda ko audzinušāka, tāda stingroka, tāda kaut ko aizroda Mikeļam. Nu, Būsim kūpumā arī aizvod. Helēna, ja vispār ļoti daudzpusīga un ja visu ātri uzķer un spēja ātri visu paveikt. Tāta. Nezinu. Ja man jau ir darba izņemti un to. Un tad kādu laiku telefonā sāšu, tad guļ. Tad vajag iest. Tad mamma. Es ar mammu šodien skatījāmies filmu. Filmu skatūs ar mammu. Nu, tavs mote. Nu, abi ir ar savu stingrības pakopi. Varbūt varētu salīdzināt Mikeli un tātu. Ļoti laidzīgi ir. Abi ļoti smīklīgi. Jūkus viņa dzene. Eisti nav nūpītni. Tad, nu, Jēkabs ir nūpītnīs. Es vairāk filozofēju domāju. Nu, mamma varbūt arī to laidzīgāka Jēkabam. Lai arī rokstura epašēbas ir gaizdīnas ritmas, katram atsašķi ir saime cīši novērtē īspielbūt kūpā, muzicējot, katram ir savs uzdevums, kam dzīdot, kam spieļot, kam parunot. Pareizi dzīdot,
Zinu, tā akardus uz ukulēles. Pošam patiek, ka jūs taisējat kupa? Dažreiz, dažreiz nā. To sēšanas reizes kūpā ir ļoti svarīgas. Vienalga, vai tas noteikti mūsīmojas, vai tā, ka mēs aizbraucam arī, piemēram, pie Škilbaniem, pie muniem vecākiem, vai tā kā arī panām kādu ģitāru leidzi un padzīdām. Lai arī kasdīnā saime ir cīši saistēta ar folklori tradīcijom, visi mozokie bērni orpu školas attīsta sevi arī mokslā un profesionālajā muzikā. Es eju uz mūzikas školu, trešdīnos un piektdīnos spēlēju violi, otrdīnos un trešdīnos man ir māksla, pirmdīnos man ir pulciņš daju pie mammas. Es šo zīmošanas konkursu uzpīdalējis un biju divreiz dabūjis pirmo vītu un vienreiz otru. Es vēl līdu uz folkloru skupu, kur jodancē. Jo un kādī treji godī doncojām, dzīdām, kaut ko stostam par sevi. Upītē es bērnu folkloru skupu vadu un, nu jā, vairāk ar muzikantīm tieši, bet arī porņemšu gan dzīdotais, gan doncotais ar laiku. Es beju dīnā jau no mazas bērnu kojas un tad to igojas, ka bez to nevar. Nu, broļi, ko ir meituškā? Saciesam. Nu, labi, pastāstiesam. Nu, to klausīs. Treiš jaunas meitas iežrūžu dorza. Tra-ļa-ļa, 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 ļa. Siežrūžu dorza pen. Nīvu radzām ir dzirdām puišu balsus. Ītamā godā taišņi tam upītē pīvērsta lela uzmaņēba. Izdūts jauns albums padzīdam i. Tie ir dzirdamas 17 mūsu pusē dzīdotos vēru dzīsmus. Pirms 100 gadiem dzīdotos vēru dzīsmus. Ītamā albumā pizdalos arī es. Tai poškai Dominiks arī vecoko meita Nīvu Rāzetņš Joņīvanova muzikas školā apgūst tradicionālo muziku. Kopā ar broļī citim dūmu bīdrim Nūpītes i Malnavas izveidojuši savu grupu Keirei, izpilda dzīsmis latgaliski. Tagad jau mēs esam veseli seši cilvēki, sokām trejatā, bet tagad jau īpaši Upītes obirdotā, man liekas jau riktīgi labi skanēja, jo mums vai skaiti viss bass, gitāra, pavadējums, bungas, ritmus, viss. Jā, tagad cenšamies un augt, lai vairāk būtu atpazīstamāki pasaulē Latvijā. Tis ar kūpīti arī izaceļ Latvijai pasaulī ir latgaliešu valūdas izsieņējūs tradīciju iekļaušana dažādu pasaukumu notikšanos. Pie pašās Krīvijās rubežās latušie cīms ir lila līpa, bija ļoti lila līpa. Mēs stīni gojām kāram šupuļu. Tie bija upēs malā, uzastos tradīcijās par upēji, pirms savu rīta gojām, mozgojāmies. Lielīs viejas nulauza tū lielu līpa. Tad tur es pozaceļam teiz upīti, to arī pitoju škalās pie uzulēja lildīnas svinam vēl joprojām. Vēl pēdējos gadu laikā cilvēki ir aicinoti upītai sagaidēt arī vosaras salgrīžus. I draugu grupa Anna un artisti ieliegošanu jau ir padarījuši par eipašu festivalu. Es noteikti sporta laukumā. Uz Upītes stadionā, un ka gribīs da to, ka jebkurā grupa Latvijā būtu lepnums, ka būs Upītes stadionā spieļaušu. Apmeklēt pasaukumu obirdorzu un vēl padzīdam, vai kaut ko to jūs sauc. Kas ir tāds interesants obirdorzā, kas tī notiek? Visādas grupas uzastojos un vēl dzējuļus losa.
Upītes obeļdorza aizsocējs ir Andras Lišāna tēti, jeb kā jūs pusī soka vacīgs bārnu dzējuļa autors Ontons Lišāns. I nokušgad Latgolā vīņēgajā muzikas idzējas festivalam apritēs 20 gadu jubileja. Vēļu pētī notiek bārnu folkloras svātki, katru augustu vismus nedēļas garumā svātki ar meistardarbniecom Nacionālo teātra i citu Reigas teātru izrodjam karnevali, gan arī dažaidas citas notikšanas. Bet es aizsnībā būtu, ko bērnu raidījumam, būtu labāko līte, de kam mēs atceļūt uz kaut kur tiesokam darīt, tāpēc, ka lai galveno domā bija, lai bērni nav zaudētoji, ka mēs Reigās atceļām atpakaļ uz upīti. Nu, lai jums mums būtu pieejams ir vēl vairāk neko Reigā. Svarš, tāpēc, ka Reigā īsti nav arī torā, un tie arī tā koronavīrus. Mums jums ir vucas daudz. Un mēs stīpjam gonu, jom, un vēl gnūņemt gonu uzstīpt, un vēl zīmā īt, jom, sīnu lūt. Slišānu saime arī uzsver, ka tīm vecokim, ar kurim jūs vecoki runojuši latgaliski, ar saviem bārņiem arī jorunai latgalīšu valūdāji pajūkai, ka ar savu akcentu jozalepoja tai paškai ar akcentu franču valūdā. Tavi vecoki runojuši latgaliski, bet tu tam piekšņi izdomāji ar saviem bārņiem latviski runot, tad tur es to nesko. Tā kam tu, nu, ko tu sēji, ne jau nūdūdi savus vecokus, bet nu to. Te ir bagatība ar ģimenes sēji. Nu, pazaudēji savu vīnu ģimenes vietību. Parunājot ar svešu skolotāju, savu, kas man bija Rakovā, tad es atcījā, ka īstenībā tī bērni, kas ģimene runāja latgaliski un atītu skolu izamoca latviski, labāk arī apģūst krīvu un angļu valdu uzvā. Man nav todi draugi, kuri latgaliski māk. Not tikai latviski ierunājusi, bet es Baltanās vidusskolā runāju latgališku un arī latviski. Sarunas noslēgumā Slišānu saime aicina izavuicēt pavisam vinkošu rūtaļi. Ji izdzīdos savai pusē raksturēgu dzīsmi, bet tu drūšai var aizstot ar kaidu sev tivu un mīļu tautas dzīsmu. Tūlīt dancosam rūteļu tā jūpīte, jumā ar joskrīm papli, un kad beidzos pantiņš, joskrīn uz vidu un josauc ū. Adriana, tikko skatētoji kopā ar īpriekšējos raidījuma daļas varūņiem pildēja kopā uzdevumu, a kā ir ar tevi, kādi uzdevumi tev školā ir meiļokī i par ko tīši tī? Man patīk sports, jo ir daudz aktīvu spēļu. Uļu valoda man patīk, jo ir viegla valoda i ļoti interesanta. Es pat varu noskaitāt dzējuļi. Bienči dzieči, švēt jēst vēlki. Ana švēlķi sama fēlķi. Super, Adriana, man ir cīši liels prīks, ka tev ir tik daudz pusēgas interesis. Aņu, ēmam gatavoties nokušajam raidījumam, kas būs par turismu laukūs. Labi, ēmam. I paldies par būšanu suplok, i sasatiksim nokušreiz. Atā! Nokušajā raidījumā par turismu laukūs atkal dūsimies iz pīrūbežu, bet pavisam citu Latgolas pusi, Kroslavas novadu, kur sasatiksim ar stabulnīgu saimi.